Re, viss ēters ir te! Raidījumu turpinot, mēs vēl izstāstīsim par kādu cilvēku, kurš strādā ar deksmi, tiešām ar aizrautību, ar pārliecību un par to arī saņem atzinību. Pēc 15 gadiem dienestā joprojām no rīta ārlietu ministrijas durvis vēru ar lielu prieku. Nav lielāk gandarījuma, kā strādāt savas valsts labā. Tā stāsta ministrijas Eiroatlantiskās drošības nodaļas otrā sekretāra Linda Jaunarāja Janvāra. Par augsti motivētu un neatlaidīgu darbu viņa saņēmusi ministru kabineta atzinības rakstu. Kā tas ir strādāt ārlietu ministrijas dienestā? Tūliņ pastāstīs kolēģis Uldis Birziņš. Lindai Jaunarājai janvārī jau vidusskolā radusies interese par vēsturi, politikas zinātni un starptautiskajām attiecībām. Tāpēc viņa devusies studēt uz Rīgas Stradiņu universitāti. Otrajā kursā, kas bija 2007. Gadā, sāku darbu ārlietu dienestā kā ārlietu ministra sekretāri. Pēc tam man bija piedāvājums strādāt Latvijas pastāvīgajā pārstāvniecībā NATO. Noslēdzot savu 3 gadus kadenci Briselē, turpināju savu profesionālo dienestu Latvijas vēstniecībā ASV. Šobrīd jau 4 gadus strādāju drošības politikas departamentā. Viņas ikdienas darbs saistīts ar NATO vispārējo darbu kārtību. Lindas pārziņā ir valsts prezidenta dalības NATO samitos sagatavošana, arī ārlietu ministra dalības NATO ārlietu ministru sanāksmēs sagatavošana. Viņa strādā arī ar NATO sabiedroto klātbūtnes jautājumiem Latvijā. Cilvēks arī izteikti atbildības sajūtu gan pret savu darbu individuāli, gan arī pret komandas darbu un rezultātiem, kas ir kopīgi komandai jāsasniedz. Cilvēks ar sirsnību un mērķtiecību un gatavību strādāt 24/7 katrā situācijā, kad tas ir nepieciešams. Viens no sabiedrībai redzamākajiem Lindas darba augļiem bija NATO ārlietu ministru sanāksmes organizēšana Latvijā. Sanāksme notika pērnā gada nogalē un pie tās sagatavošanas tika strādāts 2 gadus. Linda bija viena no darba grupas locekliem, kas piedalījās visos organizēšanas procesos. Patiešām pēc tam mēs saņēmām izcils atsauksmes, kad Latvija ir uzcēlusi ārkārtīgi augstu latiņu. Linda specifika bija tāda, ka mūsu pusē darba grupā bija nepieciešams viens cilvēks, kurš pārzina pilnīgi visus procesus, pilnīgi visu līgumu, detaļas. Linda ar to visu fantastiski tika galā. Tā kā par to viņa saņēma, protams, no manas puses milzīgu apbrīnu un pateicību, bet arī no NATO ģenerāla sekretāra puses, kurš pēc tam atsevišķiem NATO, teiksim, sanāksmes organizācijas, organizēšanas darba grupas locekļiem pateica personīgi paldies. Linda to bija pelnījusi vispilnīgākajā mērā. Ministru kabinets Lindai piešķīra atzinības rakstu par augsti motivētu, mērķtiecīgu un neatlaidīgu darbu NATO ārlietu ministru sanāksmes plānošanā un organizēšanā. Ārlietu dienestā tā brīnišķīgā pievienotā vērtība ir, kad lai kur tu būtu, tu pārstāv savu valsti, savas valsts intereses, un tas nav lielāk gandarījuma, kā strādāt savas valsts labā. Pēc 15 gadiem dienestā es joprojām katru rītu ministrijas durvis veru ar lielu prieku, ar lielu gandarījumu. Darbs ārlietu dienestā nozīmē, ka ik pēc 3 līdz 4 gadiem notiek darbinieku rotācija, ar lielu iespējamību, ka būs jāstrādā arī ārpus valsts robežām. Kurā valstī pēc gada vai 2 Linda pārstāvēs Latvijas intereses, viņai pašai nav zināms, bet jebkuru darbu ārlietu dienestā viņa veiks ar lielāko prieku un atbildības sajūtu. Uldis Birziņš, Armands Rudzītis, Latvijas Televīzija.